Pirmkārt, jābūt ir ļoti labam gara stāvoklim, jo pavasaris ir atnācis, lieldienas ir klāt. Otrkārt, būtu jāatrod laiks polu kaujām, un treškārt, būtu jāatrod laiks, lai bērniem būtu interesanti un priecīgi. Protams, ka visiem kristiešiem lieldienas ir viena no vissvarīgākajiem svētkiem gada laikā, un tas ir Kristus augšām celšanās brīnums. Tādēļ es domāju, ka visi kristīgie cilvēki, un droši vien ne tikai viņi, varēs arī apmeklēt svētdienas dievkalpojumu un uz kādu brīdi ieslīgt pārdomās par to, ko mēs darām, kā mēs dzīvojam, kāda mums būs nākotne. Es ļoti ceru, ka mūsu pilsētai tā būs laba. Man ir ļoti paveicies, jo mēs aizvakar sagaidījām ciemos abas mūsu mazmeitas, bet, protams, ka būs olu kaujas, varbūt, ka lieldienu zaķis būs kaut kur kaut ko paslēpis interesanti, un es domāju, ka mēs lieliski pavadīsim laiku kopā. Nu, protams, novēlēšu labu laimi, labu laiku, lai ir saulītē, jo es ļoti ceru, ka būs saule. Es ļoti ceru, ka visi atradīs laiku, lai pavadītu šo dienu, šīs dienas, lieldienu brīvdienas kopā ar bērniem. Izšūposies, būs olu kaujas. Svētdien mēs aicinām arī visus Ventspilniekus ierasties bērnu pilsētiņā, jo gāja putni ir atlidojuši un mūs gaida ikgadējā putnu būru izgatavošanas talka. Ņemiet līdzi lūdzu bērnus. Es domāju, ka viņiem tas kā vienmēr būs ļoti aizraujošs pasākums. Nu un pēc tam, pēc putnu būrīšu izgatavošanas, pie jūras brīvdabas muzejā būs lieldienām veltīts pasākums. Tā kā visus aicinu pavadīt kopā šīs brīvās dienas, un lai jums visiem daudz prieka!